ka nauda strādā principā pēc trīs likumiem. Nauda ir vispirms jāmāk nopelnīt, tad viņa ir jāmāk noturēt, un tad viņa ir jāmāk pavairot. Un viņu, un principā šie likumi izpildās arī tieši šādā secībā. Jo bieži es esmu redzējis, ka daudzi personīgo finanšu treneri, viņi sāk cilvēkiem, teiksim, viņi sāk ar ieteikumiem nedaudz no otra gala. Teiksim, viņi bieži daudz sāk ar krāšanu, bet ja tev ienākumi tiešām nu, ir nelieli, tad tur par krāšanu ieguldīšanu īsti nav nekāda runa. Tāpatās arī bieži cilvēki sāk ar ieguldīšanu, jo viņi skatās ieguldīšanu kā uz tādu, angliski sakot, way out, ja to tā nosaukt, kad liekas, ok, man neapmierina mana situācija dzīvē, varbūt tās nepatīk darbs, varbūt nesaņem pietiekam lielu algu, un varbūt cilvēks redz kaut kur internetā reklāmu, kur sāksu treidot, varēs strādāt no mājām, pelnīt tur 5000 nedēļā, un tad cilvēks skatās to ieguldīšanu kā uz tādu papildu haltūriņu, kur pa vakariem nedaudz pasēdēšu pie datoru un piepelnīšos. Bet tas īsti arī tā nestrādā. Tas ir tas, ko mēs nedaudz iepriekš runājām, kad no akciju vispār ieguldīšana kā tāda, nu, tas nav veids kā no nulas ātri kļūt bagātam. Bet atkal, ja tu arī pieeji ieguldīšanai no pareizā leņķa, bet tev ienākumi ir mazi, nu, uz to arī var tā skatīties, nu, pareizini, jebkādu skaitli, pareizini, jebkādu skaitli ar nuli, nu, tu beigās iegūsi nuli. Tāpēc tas, manuprāt, pareizais veids, ar ko sākt, ir mēģināt attīstīt sevi, attīstīt prasmes, celt ienākumus, un tad, kad tu jau esi dabūjis sev tādu stabilu, paredzamu naudas plūsmu, tad jau tev ir rokas brīvākas, un tu vari sākt skatīties, ok, rekurtējis varu, kaut ko atlikt malā, te es varu izveidot savu drošības pilvenu, tagad es varu sākt ieguldīt. Un tas, man liekas, ir tāds foršs veids vispār kā skatīties uz naudu lielajā bildē.